Man gan šobrīd ir jāteic un jābrīdina par visai postošiem laikapstākļiem, kādi šodien dienas laikā varētu sagaidīt Latgali un arī Sēliju. Eiropas eksperimentālais vētru prognozēšanas centrs Latgalei un Sēlijai ir izplatījis augstākās pakāpes brīdinājumu par ļoti stiprām un krasām vēja brāzmām, tāpat arī stipriem nokrišņiem un arī iespējami tornādo. Šeit tas ir iezīmēts ar tādu lielīgo krāsu un ir trešās pakāpes tātad brīdinājums, bet arī otrās pakāpes ir lielā daļā Zemgale, Kurzemes un arī Vidzemes, kas nozīmē, ka arī tur pastāv ļoti liels risks sagaidīt ļoti spēcīgu pērko negaisu, kas nesīs krasas vēja brāzmas, stipras lietusgāzes. Vējš var laust atsevišķus koku zarus, bojāt arī īpašumu un, protams, stipra lietus laikā ir gaidāma akvaplanēšana, kas īpaši jāņem vērā daudziem autovadītājiem. Tā kā šodien dienas laikā dodoties savās ikdienas gaitās, es varbūt aicināšu izvērtēt, kāda situācija ir ārā, un ja ir iespējams, tad varbūt kādu brīdi un kādu laiku pavadīt iekštelpās, jo pērkona negaisa laikā visdrošākais, kur mēs varam būt, ir atrasties iekštelpās. Bet tātad kopumā par situāciju. Arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs visas dienas garumā ir izplatījis oranžās pakāpes brīdinājumu par stipru pērkona negaisu, kas ir gaidām šodien dienas laikā. Jo jau šobrīd valsts dienvidrietumus ir sasniedzis šis ciklons un dienas gaitā tas virzīsies no dienvidrietumiem uz valsts austrumiem. Daudzviet ir gaidāms stipras lietus, pērkona negaiss, krasas vēja brāzmas, tāpat iespējama arī krusa. Diena būs vēsāka valsts rietumu un centrālajā daļā, kur gaisa temperatūra 16-20 grādu robežās, bet dienas pirmajā pusē vēl Latgalē nokrišņi nav gaidāmi un tur starp mākoņiem uzspīdēs saule, līdz ar to tur gaisa vēl dienas pirmajā pusē iesils līdz 23-26 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav, bet jau tuvākajās stundās ir gaidāmas lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss ar krasām vēja brāzmām, un gaisa temperatūra būs līdzīga kā šobrīd 15-16 grādu robežās. Pareizais laiks 7:01.